Vai tiešām Latgalā arī ir tāda poša izmisuma zona, par kādu, sacēsim, runāja mūsu kolēģi radio raidījumus, kam ir tas džinglis arī ir veļtiecis? Vai var tā sacēt, vai nā? Mans uzskat būtu, ka jā, tā ir problēma, bet jebkurai problēmai ir risinājums, jo šādi pacienti ir pietiekoši daudz, un tas rada jau problēmas ģimenei, līdzcilvēkiem, pašam pacientam. Un tas ir risinājums, es domāju, atrodams, ir jābūt šai nodaļām pie lielajām slimnīcām, tieši nodaļām, jo šeit darbs ar to pacientu, palietīvas pacientus, ir jābūt komandas darbs. Tur ir ārsts, kas prot un saprot šos te pacientus, viņa šīs problēmas zina, kā viņas risināt. Tur jābūt psihologam, psihoterapeitam, nepieciešams gadījumā gan pacientam, gan arī šim te radiniekiem. Reizēm varbūt arī vajadzīga psihiatra konsultācija, tīpaši tur sākas depresijas, kaut kādi psihotiskie traucējumi. Tur vajadzīgs arī varbūt jurista padoms, tā ir pēkšņi iestājusies, ja krīze vai lēnam attīstīsies krīze, un varbūt tas pacients vai radinieki cer, ka viss varbūt labi beigsies, bet šeit ir jārunā par arī kaut kādiem juridiskiem jautājumiem, par testamentiem visiem pārējiem, un arī šeit būtu varbūt nevalstisko organizāciju piesaistīšana, piesaistīt arī varbūt arī garīdziniekus, jā, tā ir. Risinājums ir vajadzīgs un nepieciešams. Tas, ka tikai viena nodeļa ir Daugavpilī, tīri paletīvā, jā, kur pamatā, cik es saprotu un zinu, tur ir tie onkologiskie pacienti. Bet šo pacientu grupa ir diezgan liela. To, ka šeit pašlaik pēc šīs informācijas no Nacionālā veselības dienas, ka šeit nav rindas, varētu būt skaidrojums sekojuši. Pirmkārt, cilvēki nezina, un paši mēģina tikt ar šo problēmu galā. Jā. Ir aprūpes slimnīcas, jā. Uz viņiem pleciem gulsa šis smagais jautājums, bet ja aprūpes slimnīca ir viens ārsts, viņam pagrūti ir arī psiholoģiski tīri. Mūsim studijā ir Juris Galerijas Vidiņš, Viļānu slimnīca nav no lielām orsniecības īstoģam. Es domāju, ka jūsim ikdīnā nokās sazaskart ar situācijām, kad ir principā tas gadījums būtu vietējams, ka paliatīvos aprūpes nepieciešamības gadījums. Bet jūs jau nesūtat cilvēkus prūmes Daugavpilī tamā brīdī? Nē, es gribētu Jāzepam pajautāt, kur ir Rēzeknes novadā, ja Rēzeknē aprūpes slimnīca Lieva Latgalē. Nav. Ir tās gultas. Tā skaitās, ka Rēzeknes reģionālajā slimnīcā ir paliatīvos aprūpes iespēja. Iespējas, bet tas ir pie katrā nodaļā skaitījās gultas. Bet tas nav tas pilnīgais un efektīgais tas risinājums. Es nezinu. Man liekas, mēs visi gribam kaut ko ielikt kaut kādos rāmjos, paliatīvā aprūpa, hronisks slimnieks un tā tālāk, ja? Bet tos robežas viņi ir izplaudušas, pareizi? Protams, ka izplaudušas. Un pateikt, ka šai gadījumā paliatīvā aprūpa, jā, tas nav. Viļāna slimnīca, kas ir? No ambulatorās daļas sastāv un sociālās aprūpas nodaļas. Tad Jāzepam, kā bijušam Rēzeknes slimnīcas galvenam ārstam, jāpasaka skaidri, vai Viļāna slimnīca palīdz Rēzeknes slimnīca, jeb nē, tā saucamo paliatīvās aprūpas jautājumos. Ielaisti onkoloģijas slimnieki, tie top nosūtīt pie uz Viļāna slimnīca, pēc insultiem smagi, ja? Bet tur ne tikai paliatīvā, tur arī rehabilitācija. Tad pēc likuma jūs varētu tos pacientus poradresēt uz Rēzekni, vai uz Daugavpilī, vai uz Stradiņu. Bet Rēzekni ir neatliekumās. Rēzekni netiktu galā, ja nebūtu Viļānu aprūpe šī slimnīca. Viņi pilni. Tikai Viļānu, bet arī citas un nalalos. Nē, pamatā. Kur tad vēl ņēma? Pamatā visi Rēzeknes slimnīcas pacienti, tie smagie, nāk pie maniem. Nāca uz Viļāniem. Un viņi pildīja gan tā saucamās aprūpes, jā. Paliatīvo un rehabilitāciju. Jā. Jo man tagad ir fizioterapeits. Un ja mēs sakam paliatīvo aprūpē vajadzīgs kapelāns, katru nedēļu pie mums nāk priesteri. Jā, ja vajag juridiskos pakalpojumus, jā, mums sociālais darbinieks ar augstāko izglītību. Kurš var norganizēt? Kas var visu to norganizēt? Ne, tā kā mums jau nav tie rāmi tādi.
Bet tomēr pašā laikā jūs nesaņemat nevienu santīmu tos naudas, nevienu santīmu tos naudas, kas ir paredzētas. Jā, un mums tā miljoni, ko nosauca tik guldienas izmaksas ir 16 eiro, bet tur ir tā, ka slimniekam jāpērk medikamenti un higiēnas preces, jā. Bet vienalga tā ir smieklīgi, nav no jauna gada būs 18 eiro, jā, kā Rezeknes novadīja, nu visiem, jā. Un šeit ietilpst ēdināšana, šeit ietilpst vannošana, siltuma un vispārējais, un apgaisma, un televizora, un viss, vai ne? Tā kā, es nezinu. Tas ir viens no, es domāju, ka tas būtu labs risinājums, ka tomēr būtu valsts finansētā. Protams. 5 vai 6 gultas, tomēr tas atvieglotu un palielinātu cilvēku iespējas saņemt šo te aprūpi. Jā. Kā jūs esam, ka medicīnas darbinīkiem līgās, nu, tas ir pareizs veids, ka mēs esam, kā teikuma priekšmats tamā brēdī, kad ir runa par paliatīvo aprūpi vai citu slimē borstiešanu, mēs skaitam gultis, skaitam naudu. Nes, kur cilvēks pazūd tamā visā? Nekur nepazūdu, bet katrs cilvēks es maksā. Jā. Katrs tas maksā, vai ne, tur medikamenti maksā, ārsam algi jāmaksā, medmāsai jāmaksā, sanitārei jāmaksā, mums kad nav. Pampers maksā, tablete maksā. Protams. Jā, viss maksā. Un nekur cilvēks nepazūd. Es pazaviru Nacionālā valsts veselības dienesta mojas lopā, atradu datus. Es nopaļošu tu skaitus par to, ka mēs šupģiņu runājam vairāk par Latgolu, ja, bet Latvija kūpumā katru godu paliatīvu aprīvu pēr napīcīšanu apmēram 3000 pacientu. Tas arī gan prognozētīs, gan arī reālīs cipars. Cik nu tiem procentuāli atsarunu Latgulā? Vai tā varētu mēs vismaz novērtēt, cik Latgulā ir smoks gadījums? Es teikšu, nevarētu, bet es pateiktu sekojoši. NVD tādu datu nav, es reiz pasūtu. Jā, es pateiktu sekojoši, ka redzot to, ka iedzīvotāji tomēr noveco darba spējīgo ir cik tu viņi ir, un tomēr cilvēki noveco to daudzums cilvēku, kuriem ir hroniskās slimības, kuriem būs šī nepieciešamā palīte aparūpe, pieaugs ar katru gadu, pieaugs. Es kā vienu piemēru pateicu, šorīt no rīta pie manim bija nodaļā 64 slimnieki, ja? Tīr, nu tās sociālā nodaļā, tīr 64. 64, un tos man katru dienu jāskatās, starp citu, vai ne? Tā kā, viens ārs. Jā, viens ārs, tas ir viens, bet no tiem 64 tādi īsti pansionāti slimnieki ir tikai kā 10-15. Pārējie ir pēc insultiem, ar smagām demencēm, jā, nu, plānprātība vecuma visādi, vai ne? Ar psihozēm, ar visvairāk ir tagad man pēc insultiem, jā. Bet, nu, paldies Dievam, ir šitas fizioterapeits, tad mēs mēģinām uzstādīt viņus uz kājām, nu, un nevienmēr tas izdodas, bet paldies Dievam, bet tomēr ir viņi. Tā dzīves kvalitāte viņiem uzlabojas, viņi paši sevi var aprūpēt, vai ne, sāk, ja bija pareizi vienā pusē, tad sāku tur daudz maz kustināties, tā kā. Šādas slimnīcas kā Viļāne, es domāju, būtu nepieciešams, varbūt, Latgalē divas katrā, vēl trīs. Jā, katrā novadā, jā. Faktiski. Izņemot Baltinavu, cik tur trūst, 2000 dzīvotāji. Jā, tādā ir normāli novadā tādu slimnīcu nepieciešama. Jo pēc aktīvās ārstēšanas un iespējamās aktīvākas ārstēšanas tiešām radinieki netiek galā. Un tas ir tas glābiņš. Jo palietie aprūpē skaitās līdz 10 dienām pie Viļānos, cik ārstējas? Cik vajag. Cik vajag. Jā. Jo, nā, nu, bet gultas ir tikai 4. Jā. Ziniet, es vien labi piemēru pateikšu. Jā. Nu, ir daudz pēc insultiem, kad viņiem rīšanas refleks nav, jeb ar barības vada onkoloģija, jeb kuņa onkoloģija, viņš nav norīt. Ja? Tad tur ir tā barošana mākslīgo zonda. Neviena cita iestāda Rezeknes novadā, izņemot Rezeknes slimnīcu, un Viļā slimnīca to dara. Dara, ja? Jā. Ar ne Malta, ne Strūžā, ne kur vēl tās tie pansionāti ir, tie nedara to. Līdz ar saprotu. To praktiski jau pancēta brauc, cita variantē jau ir jobrauc es tīņi, kuris tiks... Piemēram, sociālais, viņam rīšanas refleks nav, jā? Zvani, es saku, nu, sūtiet uz Malta, nē, Maltā šitāds dienas, nu,
Šādas, teiksim, šādi smagie pacienti, kuru aprūpē ir daudz jāpieliek daudzu cilvēku rokas, jā, ir nepieciešamas vairākas reģionā. Jā. Pašlaik ir situācija tāda. Ja pazēru to statistiku, nu tos ir apmēram, es nopaļoju, 3000 tādu pacientu Latvijā, kopējais finansējums, tas, ko nosauc NVD, attiecīgo darbinīca Reinikas kundze, ja, tad tos ir 2,5 miljoni eiro godā. Nu, primitīvi izdaļāt tu summu ar pacientu skaitu navar par to, ka viens pacients var izmaksot dorgok, cits lātok, bet par kādam naudas summam vajadzētu būt runai valsts mārūgā? Es domāju, ne jau 16 eiro. Ne jau 16 protams, eiro. Jā, tas viennozīmīgi. Nu, piemēram, 32, ko teica, ko viņa veselības ministri finansē, tas būtu pilnīgi pietiekoši. Un tādā mazā slimnīcā, kā manējā, tur mēs tikt galā pat ar mazāku summu. Jā. Arī par 25 eiro pīmsimies? Jā, par 25 ar uzviju varētu, jā. Mhm. Vai jūs liekas, ka cilvēki ir informēti, iedzīvotoji, par to, ka tie nelaime var piemeklēt, tāpat kā mūsu šodiendienas raidījuma dalībnieku, kuris nātgo, kuram radinīgs piekšņi ir... Nu, ir informēti. Vai cilvēki ir gatavi tādām dzīves situācijām? Es nezinu, vai ir gatavi, es tikai zinu to, ka man caur dienakt, izņemot nakstundas zvan, vai nav brīvs vietas, vai var uzņemt. Nu, radinieki zvan. Radinieki, jā. Es domāju, ka līdz ko cilvēks saskarās ar šo problēmu, viņam būtu nepieciešams tātad tā informācija, jā. Un tas ir arī būtiski, jo bieži gadās, ka pacients nokļūst slimnīcā un ir pamats uzskatīt, ka ir kāda viena no ielaistām slimībām, jā, tā informācija jāpasniedz tam ārstam vai sociālam darbiniekam vai kādam psihologam, tam pacientam, jāpasaka tā reālā situācija, jā, teiksim, pēkšņi smagi ielaista onkoloģijā. Jāpasaka, un tad jau tālāk pacientam jāpaskaidro tie iespējamie varianti un ceļi, kas viņu sagaida. Un tad jau viņš pats domā, vai tos informēt radiniekus vai neinformēt, un tad tālāk aiziet. Jo. Tas arī viens no momentiem ir diezgan būtisks, jā. Un tagad vēl kas ir, jā? Nu, uz katru palietīvu aprūpē, uz vienu medmāsu ir uz cik, uz 10, ja 20 slimniekiem, ja? Tas iedomājieties tā darba dienās normālās pie mums uz tiem 64, ko es šodien skatījos, dienā ir divas māsas. Ja? Vienu ir 30. Divas māsas un trīs sanitārs. Lielākā daļa tur ir, nu, ko es teicu, tie 40, apmēram, slimnieki guloši, pampersiem vai vispārējais, vai ne? Ja, piemēram, saņemt vairāk naudas, varētu labāk nodrošināt ar sanitāriem, ja? Jo tur tas ir reāls darbs, jūs to nesaprotiet, ja, no malas. Ja? Tam jaunākais medpersonāls ir medmāsas, kurām tur nepārtraukti liek sistēmas, jo mums taču iet ar ārstēšanu, ne? Tas ir ļoti smags darbs. Jo smagais pacients, cik, jā. Cik pašlaik Viļānu slimniecā saim, piemēram, nu tā ir caurmārā, vidējas medicīnas personāls, sanitāri? Nu, sanitāri pa tīro saņem ar nakts stundām no 500 līdz 600. Iz rokas? Uz rokas, jā. Mēs nodokļi nomaks, jā. 500, 600. Ap medmāsām sliktāk, jo viņam nav tās nakts stundas, bet mēs, paldies Dievam, neesam daudz no veselības ministrijas atkarīgi, jā, vai viņi tur paug. Jo veselības ministrija jau, ministra kabineta lēmums, par nosakto atalgojumu, jāzip, jo atceries, jā, ka tur ir minimālais. Minimālais. Cik es varu paaugstināt, cik gribi. Es gribu, ja man atļauj, tāpat Rezeknes slimnīca. Viņiem nav jāgaida nekāda ministrijas lēmuma par algas paaugstināšanu. Viņi var, kā viņi strādā. Piemēram, mēs tagad strādājam ar, nu, tīri labi, pacienti daudz. No jaunā gada es noteikti palielināšu algas visiem vismaz pa 50%. Jo tas darbs ir diezgan smags, ja tie gulošie, ja, gulošais pacients, cik pēc būtības, cik pēc divām stundām viņš ir jāpagroza, lai nerastos izgulējumu kopšana, ja, šī mazgāšana, vannošana, ja. Un to cieši labi zina tie cilvēki, kas ir mēģinojuši savu radinīku, kurīs ir smogā veselības stāvoklī, kūpt sātas apstākļus. Ja, protams, tas ir dzīvoklī vai savā mojā. Nu, tas ir diezgan smags darbs. Vai jūs, kai
orsti ieteiktu tādu risinājumu, ka ģimeņas lūcekļi ir tī, kas pilda šo te paliatīvos gultu, sanitāru, medmosu, orstu funkcijai. Un maksāt viņi par viņiem? Maksātiem radniekiem. Labs jautājums. Jā. Es domāju, pašlaik ir tā, ka tie radinieki maksāja ar savu laiku, ja maksāja ar savu veselību, ja maksāja ar savu izpūstietu karjeru, tamā brīdī, kad tu esi bijis atstot darbu pie mums, es jādēt mums man būs vecokam vai vecokam. Nedod divas insults, vai ne? Tad pēc civila likuma man ir bērni, ja? Viņiem jārūpēs par maniem pēc civila likuma, ja? Jūs nemaz nepretendiet uz tādu gultu Viļānu slimnīcā, dēļ sevi. Nē. Bet tad jau manam dēlam būs jāpamēr. Tu nedod divus, protams, es pīklāvēju pie kūkā. Dzīvē situācijas var būt daudz un dažādas, jā, un jebkuram no mums, mēs esam jebkurš mirstīgais, jā, ne ar kādu naudu, ne ar kādu bagātību, neviens nav nopircis mūžību, un kā tā situācija izveidosies, grūti pateikt, bet... Palīta aprūpa ir tas, kas nu, nepasteidzina i neatceļ to momentu, ka mēs nu, jebkurš aiziesim no šīs pasaules. Tas ir vienkārši tā ir tā palīdzība, kur nu, glāb no tām sāpēm, glāb no kaut kādiem psihiskiem pārdzīvojumiem, atvieglo jā, kaut kādus vispārējais stāvokļus. Un tas... Nu, Katram var būt. Bet kādam būtu jābūt tam valstiskiem virziņam? Vai es tū, ka ir speciālisti, piemēram, nu slimnieces, ģimeņas orsts, atīt palīgājas sātu, un pacients atcerun kaut kādus mojas apstākļus, sevi īrastajā vidī, vai tomēr paliatīvo aprīpe pēc uzdomām būtu ieteicama tikai viņiem, pie speciālistiem slimniecos un tā toļo? Jābūt tā, jo ir cilvēki... Pošlaik jau arī tā, bet ja mēs aktualizējam to problēmu, ka mēs sakam Latviju vecu cilvēku paliek aizvien vairāk. Līdz ar to hronisku slimību aizviņ vairāk, pacientu būs aizviņ vairāk, naudas vairāk nepalīk. Ir cilvēki, ir pacienti, jā, es agrāk arī strādāju uz ātrās palīdzības, kurie teica, iešpicē, lai man būtu vieglāk, es miršu mājās uz savas gultas un nekur, nekad es nebraukšu. Un tā ir viņa izvēle, un tā ir mūsu pienākums viņam palīdzēt, jā, atvieglot viņa stāvokli. Un tā ir arī radinieku tāda līdzestība dzīvošana ar viņu blakus, jā, līdz pēdējiem elpas vilcienam. Tas arī ir tas, nu, tāds viens no momentiem, jā, kas mums jāaiziet visiem. Jā. Jā, es arī nesen lasīju par nāvēm, jā, kad tiešām kad tā aiziešana labāk ir mājās savā vidē. Nevis, piemēram, tur Viļānas slimnīcā, kur citur. Bet, nu, ir visdažādas, ja es pareizi saku, dažādas situācijas, jā. Ir arī situācijas, kur cilvēks ir vientuļš, jā, vinkoši nav. Ne tikai vientuļš, bet kuram ir vajadzīgi, nu, ir tāda, es parasti saku, kad izdziest, un viņš izdziest, jā. Viņš bez mokām, bez nekas, viņš vienkārši aiz vecumu, viņš kā svecē izdeg, jā. Bez mocībām viņa klus aiziet, jā. Bet ir no onkoloģiskais, kad 4. stadija, ka viņam drausmīgā sāpes dabīja, kad viņš mājās nevēr. Nē, tad viņam jābūt ir. Mēs atvieglojam tās ciešanas. Ja varētu par to darba apmaksu, jūs prasījāt, cik sanitāri mēs saņem 500, 600, jā. Ārs, un piemēram, es strādāju uz puslodas kā terapeits, jā. Man liekas, kāds 700, cik es tur saņemību, jā, uz puslodas. Bet es gribētu pievērsties... Pēdējā masu psihozē mediķu sabiedrībā, ja, ko izraisīja populistiskais saimas lēmums paaugstināt tā saules pa 20%. Pirms napilna goda tie līta notika. Kā lūdzu? Pirms napilna goda tas lēmums bija, nu, balsojums. Nē, tur balsojums bija cik tur? 3-4 mēneši atpakaļ. Nā. 120, ne, tas bija pēdējā jaunā valdība, vēl nebija sastādība. Tamā brēdī, kaut saima bija valdība, bet valdības vēl nebija. Nebija, jā. Jā, nu, jūs saprotiet, bezatbildīgi pieņem, bez finansiālu pamatojumu, 120 miljonus. Vai ne, tāds saima ir nekavējotos jāpatriec, jo viņi nekonsultēs, ne ar finansu ministriju, vai ne, nekas, jo nav seguma tad, ja, un tagad mediķi satracināt, ja, solīja, cik tur 120 miljonus, un tagad mēs nedodam, tagad vajag saima atlaist, tagad vajag viņķeli atsaukt no, tagad vajag visu valdību atsaukt, vai ne. Jūs saprotiet, mediķi sabiedrība, ja,
tur iet ar visādām demonstrācijām, ar piketiem pie Saeimas. Parādiet vienu man medmāsi, ārstu, kas ir cieši badu, kuram nebūtu pietiekams atalgojums. Jā, Zap, ir Daugavpilī ir tādi? Es gribētu pateikt sekojoši, ka uz šo brīdi visvairāk apbiežot tas ir medmāsas. Medmāsas. Ārs, ja ir viņš profesionāls un cilvēks, kurš grib strādāt un kuram ir tendence strādāt, jā, viņš var nopelnīt. Viņš var nopelnīt. Ja viņš nevar nopelnīt valsts darbā, viņš var atvērt privātu praksi un strādāt un atbilstoši savām spējām. Jā, medmāsa ir atkarīga no ārsta. Ar kādu ārstu viņa strādā. Nu, teiksim, tas ambulatorā dienestā. Tur ir tas jautājums. Bet vēl, ja runā par šo te palietību un visu pārējā aprūpi, Juris jau pieskārā šai problēmai par to, ka bieži bija tādi gadījumi, ka agrāk strādāja kā galvenais ārsts, ka pacients atrodas reanimācijā un viņu ar ilgstoši uztur pie dzīvības. Un labs ir šīs, teiksim, sākts diskusija. Tehnoloģiski tas ir risinājums. Tehnoloģiski tas ir iespējams. Ja tas var būt diezgan bezgalīgs process. Jā, teiksim, ja es runātu, teiksim, attiecībā uz sevi, es negribētu izjust visas tās emocijas un to visu, jā, noteiktā vecumā, ja kas ar mani notiktu. Tādā ilgtermiņā. Ilgtermiņā, ja mani mākslīgi, teiksim, elpina. Izturēt pie dzīvības. Jā, bet kāds ir risinājums? Risinājums. Tad, ir Šveicī pieimt vai ne? Nē, tu runa par eitanāziju. Ir runa par to, ka noteiktā, es parakstu papīru, ka noteiktā vecumā, nu, teiksim, pēc 80 gadiem, nepielietot, teiksim, plaukšu mākslas ventilācijas aparātu pie manas dzīves uzturēšanas. Atsāpinat mani, veicat tur, teiksim, citas nepieciešanas manipulācijas, bet šādu, teiksim, jā. Bet tu var zinot mediķis. To jau veselības ministri. Tu var zinot medicīnas darbinīgs, bet tu nevar zinot pārējās. Nē. To veselības ministri to tieši tagad virzīja, ja? Un tad tur sociālos tīklos bija liela ņirgāšanās. Man nekad, piemēram, ja es esmu pie samaņas vēl, va ne, un es pasaku, lai man neatdzīvinātu, un tam līdzīgi, ja? Ka tas ir mans... Mediķi klātbūtnē, ja es to pasaku, tas ir likums, tas ir tā jādara, nevis tur šķiest laiku un mēģināt uzturēt pie dzīvības. Jebie tāpat tas pats radnieks, tā ir mana griba. Un to nevajag uzreiz tur notārs, lai būtu klāt. Ja medicīnas darbnieks ir klāt un viņš jo pasaka, ja tā ir mana griba un tas jāpilu. Jā, tas arī, varbūt arī, ja runājam par šo te palietīvas aprūpi visu pārējo, jo ir tie momenti, kas ļoti grūti panesami pacientam, jā. Kamēr sameklē to attiecīgu medikamentu atsāpināšanu, jā, tur nav tik vienkārši, ka vienu medikamentu, otru, trešu, ceturto, kamēr nokombinē, jā, un viss pārējais, un bieži bija arī pacienti paši izsaka, kā priekšā man tās mokas, par kādiem grēkiem man tas ir, jā, un gan bijis vai pieprasa eitanāziju, jā, kas nav pieņemts un varbūt arī tas nav vajadzīgs, bet šāds variants, tas arī ir, ka tomēr humāns attiecība uz cilvēku pašu un pašu viņa gribu. Kāds pašlaik ir likumprojekta virzības process, kas ir sagaidāms? Ko likumdevēja varētu lemt? Ķaubētu Jozana, tērumnīkam pie labos rūkas. Es domāju, ka šis jautājums jāparunā ar veselības ministru, cik tālu ir tikuši, jo diskusija bija sākusies, un citās valstīs tas jau ir. Akceptēts, ka parakstot attiecīgu dokumentu, es arī par tādu variantu piekrītu, jā, ka noteikti es, teiksim, 80, ka es sasniegšu 80 gadus vecumu vai kādu vēl vecumu, lūdzu neveikt šādas tādas manipulācijas. Ļaujiet man aiziet uz to pasauli bez šīs te mocībām. Interesanti tas, ka man it kā uzliek par pienākumu, pēc iespējas vairāk viņam tās mocības pagarināt. Es kā vienu piemēru, es nesaukšu uzvārdu, man bija viens ar plaušu audzē, ja, no Stružāniem. Viņš mocījās mēnesi. Es tādī palātā es baidījos iet, jo viņš tās acis tāds lūzos, viņam dēlp nav. Viņš, jūs saprotiet, pie pilns samaņš viņš smok nost. Smok, jo viņam tās plaušu, no plaušām nekas nav palīdz pārvanē. Nu,
Bet manī viņam, nu, atsāpinā viņam tā sāpes, gan nebija, bet viņš vienkārši smok. Nu, tad mēs viņam to skābekli dot, jeb nedot, vai ne? Un skābeklis var, nav tik vienkārši, kad visu laiku tu var dot, tad tu dabūsi, vai ne? Pārdozēšana arī, jā. Un pārdozēšana, viņš ātrāk aizies, vai ne? Tu psiholoģiski ārstam ir grūti ar, saprotiet? Un tādī palietīvā, jā, aprūpas nodaļa ir, tādām ārstam ir tur 5% jāpiemaksā. Jo, vai risinojums varētu būt tāds, ka būtu jopalielināja palietīvo, tieši palietīvos aprūpis orstu kā speciālistu īpatsvars medicīnas sistēmā? Es domāju, ka tāpat kā daudzās citos speciālistu ārstu trūkums ir, jā, es domāju, ka šeit ir pārāk maz mūsu palietīvos speciālistu ārstu. Es tikai laikam vienu zinu, Sasāra Kungu. Dzīve piespiedīs. Jā, dzīve piespiedīs, un tas ir nepieciešams, jā, jo viņam vajadzīgs arī papildus izglītība. Vai pašlaik veselības ministrijas lēmeņi par to tiek arī dūmots, vai dati tiek apkūpoti, vai tiek stimulieti studenti jau tagad specializēties iz šo specialitāti, zinot, ka tas es domāju, ka tur nav tik daudz ir nepieciešams to speciālistu. Ja būtu, teiksim, reģionā kaut vai pa vienam speciālistam, tas jau būtu labs sasniegums, bet tur ir vajadzīgs cilvēka paša ārsta griba strādāt šai specialitātē. Ja? Tur, kā Juris teica, tiešām tas ir grūts darbs. Ja citās specialitātēs tu redzi rezultāti, tev izdevas izārstē, tev morālais gandarījums, ja? Tu izglābi viņu. Ja? Šeit tu zini un saproti, ka tu viņam vari tikai atvieglot sāpes, atvieglot viņam visas stāvokļi, ja? Morāli palīdzēt viņam un radiniekiem. Lai tu labi kvalitatīvi izdarītu, arī jau būtu izglītotam cilvēkam ar attiecīgu profesionālu sagatavotību, ar arī attiecīgu psiholoģisku sagatavotību. Psiholoģisko. Viņam jābūt arī pašam tā iespēja atgūt to stāvokli. Jā. Ja mēs vērtējam procentuālā izteiksmē, kā var novērtēt to daudzumu Latgalī, cik ir tādu cilvēku, kam ir šis gadījums, kad varētu grīztīs palietīvos aprūpes nūdaļā, aizņemt gultas vītu, kā es saku, gaidāt smierti tī, cik procentuāli palīk sātā tomēr ar radinīkim un dzēvoju sātā? To man liekas, bet grūti noteikti. Es jums apmēram. Teicu, nē, apmēram es jums teicu, vai ne? Viļāns limnicā. Pusies pusi. 64 pacienti. Es gan viņu savu citā. 64 pacienti, jā, no tiem 40 pār 40 ir, ko jūs definējat kā palitīvā aprūpes kontingents, ja? Ar izskaisīto sklerodu. Jā, bet es runāju par to, kāda ir tradicija ģimiņos, vai cilvēki loproto dūt cilvēkus, savus radinīkus iz palietīvos aprūpes centrim, vai, piemēram, to pašu Viļānu slimnīcu, vai iz Daugavpili, vai viņi netiek, tie radinieki vienkārši netiek galā ar viņiem. Saprotiet. Kāds ir atbalsts, ko radinīgi tādā situācijā var saimt? Ģimiņas oras? Viss būs atkarīgs no tā, kādā veidā un kur kvalitīvāk varēs piedāvāt šo palīdzību. Ja? Viļānu slimnīca kotējas un labprāt pacientu un viņu radinieki uz turieni brauc. Ja, ja būs mājās nodrošināt ģimenes ārsts, viens viņš nenodrošinās, tad viņš komanda, ja varbūt, un daļa palielinās un paliks arī mājas aprūpēs etapā. Viss atkarīgs būs no tā, kur nauda tiks virzīta, vai ambulatorajā palietīvā aprūpē, vai stacionārajā. No tā būs atkarīgs. Un cik profesionāli sagatavoti būs šie te palietīvās aprūpes speciālisti? Tas pasārs, tā pati medmāsa, jo komandai jābūt. Un tas stāvoklis, piemēram, Viļāna slimnīcā, ir drausmīgi tur. Pateicoties domas priekšētī Ivanovai, tur ir izstrādāts projekts, ja, par, piemēram, poliklīnikas kapitālais remonts un rekonstrukcija, kur ievietotās pansionāts tipa slimniekus, ja, pacientus. Un tad būtu labāk ar tani stacionārai daļai mums. Ja. Jo jūs iedomājaties, viņu un mēnešiem ilgi guļ 4 cilvēki vienā palātā. Ja. Kondicionieri nav. Viedināšana caur logu, jā. Tie apstākļi nav, kad es aizbrauju Rezeknes slimnīcā, ko manā vadībā uzcēla, jā, un pēc tam viņi tur Jāzeps jau pilnveidoja. Tur patīkami iet palātās, vai ne, tur gaiši ir un patīkami.
man tie sadzīves apstākļi tad ir Viļānas. Gribētu tos labokus. Nevis gribētu, bet vajadzīgi būtu vajadzība, lai, teiksim, ja tas smagais pacients, kur, nu, ir arī noteikta smaržas un nāk un valsts investīciju programmos ir paredzēti līdzekļi tam, lai uzlabotu paliatīvos apstākļus. Es ceru, kad Pūcem izdosies tā administratīva teritoriāla reforma. Jo? Jo tad lielāk pašvaldība būs, tad varēs... Vairāk naudas varēs, un tad, nu, piemēram, Rēzekenes novads, tad varēs vienu gadu Maltei tur iedot, tur ceļiem jebkam. Otru gadu viņš varēs investēt 3 miljonus Viļānu poliklīnikas rekonstrukcijai, un līdz to visi jautājumi būs atrisināti. Vieglāk atrisinās. Jā. Protams, kas ir pirmie soļi? Vēlēs, tad atsakrīsim pie paša sokuma, kas ir pirmie soļi? Ja ģimeņi ir notikusi tāda līta, ka tagad ir pacients, smogs pacients, naglobjams pacients, ģimeņas lūcekļi tu uzzina, kas jums to pirmies jodara? Tas ir ģimenes ārsts pašlaik, tas ir tas noteicējs, jā, kurš var iet ar padomu, šajā jautājumā sniegt arī pirmo, tur, teiksim, medicīnisko vai kādu citu. Un principā ģimenes ārsts, jāzvēt pareizi saka, viņa uzvan man. Ja viņa praso ībrīvas vietas, ir ne, un tad ģimenes ārsts sūt, ja man ībrīvas vietas, tad ņem ar no mājām, jā, ar pēc insultiem visām. Nu, arī droši vien, lai nadotu ģimeņas lūceklim veļtiegu cerēbu, jā, Ivas prasūt. Jā, viņa ģimenes ārsts, jā. Var darēt šai. Sevišķi Kairiša, Doroško, var ne, viņa zvan man un nerunājas jau pa Viļānas ģimenes ārstiem. Jo palietie aprūpē kā tādā, tās ir nu, līdz 10 dienām, jā, es domāju, tāds no šeit Viļānu slimnīca aprūpes gultas, viņi tur ir nedēļu, mēnesi, divas, trīs, jā. Šeit jābūt tā izteiktai dažādībai, jā. Ir tie pacienti tiešām, kur stabilizē 10 dienu laika un varēt uz mājām, jā, bet būs tie pacienti, kuri būs ilgstoši. Ilgstoši atradīt, īpaši tie vienturie pacienti, jā, kuriem nav radinieku, kuriem nav, kas uzņemsies tālāko aprūpi un kopšanu, jā. Tukū, nedaudz haotiski mēs šodien tā tēmai braucam, bet kotrā ziņā, es domāju, ka tie, kas gribēs sadzirdēt, gribēs saprast, jī arī gan sadzirdēt, gan saprast, tu, kādas ir šos problēmas. Kungi, jums ir katram pa vienam teikumam novēlējumam, mūsu klausītojiem, jūs tomēr pieredziešu mediķi, ko jūs gribētu novēlēt? Ja runājam par palieti aprūpe, es domāju, ka viena palietīvas aprūpes nodaļa, tur Daugavpilī, tas ir pamaz. Katrā... Lai būtu vairāk. Katrā tā bijušajā rajona slimnīcā, tā pašā Ludzā, tā pašā Rēzeknē, tā pašās Balvos, Gulbenē, Preiļos ir jābūt. Jūs esat tērumnīka deputāta Saeimas paļeiks, jūs esat tie jovirza politiski tie jautājumi. Juris Galerijas Vidiņš, ko jūs gribētu novēlēt? Novēlēt? Vairāk uzstēties, mazāk ēst. Un mazāks, tad līdz ar to mazāk slimos. Kungi, es jūs jums novēlēju vislabāko veselību, daudz enerģijas, daudz spāka, lai tiktu galā gan ar saviem pienokumiem, gan ar kolektīvu vadiešanu, kas ir jūsu vadībā. Ar to mēs diskusijai varētu pielikt punktu šodien par paliatīvos aprūpes tēmās.